Daudziem ir zināma 14 Latvijas žurnālistu lieta, kuri, lai gan nav cietumā, tomēr ir krimināli apsūdzēti un gaida tiesu. Viens no šiem žurnālistiem ir tieši filmas autors Andrejs Jakovļevs, tāpēc tas ir dubultā drosmīgs žests. Šis runātājs ir Rīgā dzimušais Andrejs Starikovs, kurš tagad ir galvenais redaktors aģentūrā Baltnews, kas ietilpst ar Krievijas valdību saistītajā mediju grupā Rosijas Vodņa. Februāra sākumā Maskavā Rosijas Vodņa preses centrā notika preses konference, kas bija veltīta žurnālista no Latvijas Andreja Jakovļeva dokumentālajai filmai Aizmirst latviešu snaiperi. Filma sākotnēji bijusi domāta kā veltījums Padomju Savienības varonim, Otrā pasaules kara snaiperim Jānim Vilhelmam un tapusi sadarbībā ar Krievijas varas struktūru dibināto ārzemēs dzīvojošo tautiešu atbalstu un tiesību aizsardzības fondu. Tas minēts gan YouTube publicētās filmas titros, gan pats režisors Jakovļevs preses konferencē piesauca vēršanos fondā. Filmā izskan žēlbas par Latvijas ukrainizāciju un padomju pieminekļu gāšanu, taču vietas nav atlicis nofilmētajām intervijām ar veterāniem. Filma tāpat bija jāīsina. Man tā sākumā sanāca garāk par stundu, un tur veterāni vairs nekādi nelīda. Bet pirmām kārtām tas, protams, ir saistīts ar to, ka 2022. Gadā notikumi sāk attīstīties tik ātri un tādā veidā lēmumi viens pēc otra. Pieteikumu fondā es iesniedzu martā, bet pēc tam jau tika pieņemti visi lēmumi par pieminekļu nojaukšanu, tad tos pieminekļus sāk aizstāvēt, pēc tam jaukt nost, nu un vairs nebija iespējams iekļauties sākotnējā scenārija rāmjos. Jakovļevs ir arī Eiropas parlamenta deputātes Tatjana Ždanokas palīgs. Starp viņa jaunākās filmas varoņiem ir gan Ždanoka un citi Latvijas Krievu Savienības pārstāvi, pie kuriem viesojas arī Kremļa pozīcijas atbalstošie eiroparlamentārieši no Īrijas, gan par publicistu un sabiedrisko aktīvistu nosauktais Vladimirs Lindermans. Filmu bija paredzēts rādīt arī Latvijā bloķētajā federālajā TV kanālā Rusija 24, bet Tautiešu atbalsta fonda dibinātāja federāla aģentūra Rostot Rudņišestvo kopš pagājušās vasaras ir iekļauta Eiropas Savienības sankciju sarakstā. Tomēr Jakovļevs sarakstā ar de facto neizrāda satraukumu, ka viņam saistībā ar filmu un te veltīto preses konferenci varētu draudēt vēl viens krimināla process. Jakovļevam, kurš 2021. Gada rudens jau ir apsūdzība pēc krimināla likuma panta par starptautisko sankciju apiešanu. Tā ir saistīta ar portālu Baltnews. Jakovļevs savulaik bija tā Latvijas versijas galvenais redaktors. Jakovļevs tiek apsūdzēts par to, ka savu uzņēmumu Baltnews LV, tagadējais nosaukums Rakurs LV, interesēs viņš aģentūrai Rosijas Vodņa, kuras ģenerāldirektors ir sankciju sarakstā iekļautais Dmitrijs Kiseļovs, darīja pieejamu saimniecisko resursu, proti masu informācijas līdzekli portālu Baltnews LV. Būtībā reģistrējot masu informācijas līdzekli, tas arī bija kā darīt pieejamu saimniecisko resursu. Krievijas federācijas aģentūrai līdz ar to tur tiek inkriminēts šis moments. Tur, manuprāt, netiek inkriminēti, teiksim, kaut kāda algošana, organizēšana. Bet būtībā jā, uzdevumā reģistrēt masu informācijas līdzekli, uz kuru platformas tad darboties tālāk. Rīgas tiesas apgabala prokurore Madara Griķi ir cēlis apsūdzības vēl 13 personām saistībā ar pret Kiseļovu vērsto sankciju apiešanu un sākusi sūtīt to lietas uz tiesu. Pirmās tiesas sēdes ir gaidāmas jau šomēnes. Lai gan sākotnēji visi 14 personas bija vienā procesā, pērn prokurori izdalīja lietas pret katru atsevišķi. Bija jāizvērtē, vai 14 personas vienā procesā, vai tiešām tas būs procesāli ekonomiski. Un izvērtējot, ka katrai personai ir būtībā savu patstāvīgu apsūdzību, izņemot to, ka tas ir viens pants un līdzīgs pārkāpums. Vai, teiksim, noziedzīgo darbību raksturs ir ļoti līdzīgs, bet katram bija savs laika periods, savi pienākumi, savi līgumi, publikācijas vai saņemtā atlīdzība. Lai gan Latvijas Krievu Savienība ir organizējusi dažādus lietā aizdomās turēto aizstāvības pasākumus un konferences, ne visu 14 apsūdzēto vārdu iepriekš ir skanējuši publiski un kļūt zināmi vien tagad. Starp tiesā jau nonākušajiem ir vairāki portāli Sputnik un Baltnews autori. Vladimirs Lindermans, kuram šis ir jau kārtējis krimināla procesa, Jakovļeva kolēģis, Ždanokas palīgs Andrejs Solopenko, fotogrāfs Sergejs Melkonovs, žurnālisti Alla Berezovska, Jelena Kirillova, Vladimirs Dorofejevs, Aleksandrs Malnečs, Andrejs Tatarčuks un Ludmila Pribiļska. Gandrīz neviens no apsūdzētajiem apsūdzībai nepiekrīt arī Pribiļska. Es nekādu neko nerakstīju. Sputnikam varbūt jārakstīju, bet tas nav aizliegts. Tas mans žurnālista darbs. Bet naudu jūs saņēmāt par to arī kaut kādu, vai nesaņēmāt?
negribu komentēt to lietu tieši no naudas viedokļa. Jebkurš darbs varētu būt atzināts un nekāda noziegumā šajā lieta nav. Savukārt bijušais Baltnews redaktors Jakovļevs telefons arunā de facto stāsta, ka nav Latvijā, un, lai gan vispirms piekrīt attālinātai intervijai, vēlāk atsaka un viedokli atsūta rakstiski. Mans advokāts nerekomendēja sniegt man komentārus pirms tiesas, kas attiecas uz kolēģu viedokli, tad viņi pilnvaroja mani pauš šādu pozīciju. Šis process, mūsuprāt, ir absurds un politiski motivēts. Tas ir inspirēts, lai nepamatot ierobežotu vārdu brīvību, iebiedētu žurnālistus. Tas ir arī kārtējais solis Latvijas sabiedrības iebiedēšanai. Ticam, ka tiesas vadīsies no tiesiskiem argumentiem, nevis pieņems lēmumus, vadoties no politiskās liederības principiem. Prokurore Griķa stāsta, ka visa izplatīta apsūdzēto pozīcija ir tāda, ka Eiropas sankcijas pēc Krievijas veiktās Krīmas aneksijas netika vērstas pret Rosijas Ivoģņa, bet tikai pret tās ģenerāldirektoru Kisiļovu, kur sankciju sarakstā iekļaus 2015. Gadā. Bet daži norāda, ka vispār neko nezinot par sankciju sarakstiem. Tomēr apsūdzēto darbības liecina, ka viņiem patiesībā bijušas bažas par savu sadarbību ar Krievijas federālo mediju holdingu. Tajā brīdī, kad kredīti iestādes aizliedz šīm personām saņemt patiešo, jo atlīdzība nāca patiešo no Rasies Ivoģņa. Tad tika noslēgts papildus līgums, lai apietu šo, iesaistot pavisam citu uzņēmumu, lai turpinātu. Un tad, kad aizliedza vēl šo, tad tika organizēts brauciens uz Kaļiningradas apgabalu, lai tur atvērtu bankas kontu un tad būtu šīs kartas. Tādā veidā prokuroras ieskata apsūdzētie darījuši visu, lai varētu turpināt strādāt Rosijas Ivoģņa interesēs. Kopumā viņu saņemtās summas nav mazas. Mazāk atlīdzība bija, teiksim, tādiem tehniskiem vai teiksim, tūkam, ja? Bet tur tās atlīdzības varīja no pāris tūkstošiem līdz 60 tūkstošiem. Vienai personai? Jā. Tad ir kopumā jau... Jāsaprot, ka dažas personas to darīja vairāk gadu garumā, ja? Katrā ziņā Krievijas federācija nežēlo līdzekļus šiem pasākumiem. Jāpiebilst, ka lieta tika sākta un apsūdzības uzrādītas vēl pirms Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Tomēr de facto pārliecinājās, ka atsevišķi autori sadarbību ar Rosijas Ivoģņa holdingu turpināja arī pēc kara sākuma.